Sveicināti! Jūs mājās! Labvakar! Bez gariem ievadvārdiem mēs jau esam sākuši Latvijas skolēnu muzikālo konkursu Ko tu proti? Jūs tikko dzirdējāt Dobeles rajona pionieru namu sitamo instrumentu ansamblu, to vada skolotājs Vitālijs Čakš. Un es domāju, ka jūs man piekritīsiet, ka instrumenta izvēle bija visai īpatnēja. Konkursu jau sākusi novērtēt arī žūrija. Pēc pirmā priekšnesuma, pēc otrā un arī pēc trešā tā atzīmes vēl nerādīs tā kā citus gadus, jo ir nepieciešams novērtēt, kāda ir studijas akustika, ir vajadzīgi zināt arī to, nu kāds vispār ir līmenis šajā konkursā, kaut arī garām ir jau pusfināla novadu skates, tātad vērtējums pēc trim priekšnesumiem. Bet nu, nevilksim laiku garumā, jo mūsu ir ļoti daudz, jums būs šodien jānoklausās 34 priekšnesumi, un tāpēc uzstāsies Jampadracis, Viļānu skolēnu jaunradasnam lauku kapella. Jūs dzirdēsiet latviešu tautas polku, kolektīvu vadītājs Silvijas Slavikas apdarē. Lūdzu, Jampadraci! Paldies Jampadracim, bet tagad ķersimies vērsim pie ragiem, jo izrādās, ka konkursu varat vērtēt arī jūs skatītāji. Ja jums mājās ir telefons un ja jums ir kāds brīvs brīdis un ja jūs gribat izteikt savu attieksmi konkursam, ko tu proti, proti izvēlēties to kolektīvu vai solistu, kas jums vislabāk patīk, tad iegaumējiet mūsu telefonu numuru. Tas šodien būs 200200 līdz pulksten 19.30, pat vēl kādu minūtu ilgāk, tātad gandrīz stundu pēc konkursa beigām, mēs gaidām jūsu telefonu zvanus. Jums ir jāpasaka tas kolektīvs, kas jūs prāt šķiet pats interesantākais, pats pievilcīgākais. Protams, jūs jau varat sūtīt arī kādu novēlējumu, varat uzdot mums kādu jautājumu, bet visvairāk mēs gaidām jūsu skatītāju konkursa vērtējumu. Bet tagad savas vietas jau ieņēmis Ventspils kultūras nama Jūras vārti kolektīvs. Tas ir meiteņu ansamblis un arī instrumentālā grupa. Kolektīvus vada Marga Tropiņa un Jānis Snipke. Dzirdēsit vācu dejas dziesmu, dejo un spēlē, joprojām vērtē arī skatītāji. Thank you.
tagad ilgi gaidītie žūrijas vērtējumi. Vispirms dobeles sitamo instrumentu ansamblim. Lūdzu. Tātad žūrijas atzīmes. 5,9. 5,9 vērtē Anita Garanča, dziedātāja un Latvijas konservatorijas pedagoģe. 5,8. Vērtē Jānis Brants, žūrijas komisijas priekšsēdētājs, Latvijas skolēna, dziesmas svētku virsdiriģents. 5,8. Vērtē Daina Klišāne, diriģente, Latvijas televīzijas mūzikas redaktore. 5,9. Vērtē Selga Mence, komponiste. Un 5,9. Vērtē Valdis Alviķis, ansambļa Inversija, mākslinieciskais vadītājs un mūzikas skolas pedagogs. Žūrijā arī Ieva Zvaune, tērpu mākslinieca, ražošanas apvienība Daiļrada darbiniece. Viņa nevērtēs konkursantu priekšnesumu ar atzīmi, bet nolems, kuri trīs ir labākie kolektīvi, kas visveiksmīgāk izvēlējušies tērpus, pratuši savu priekšnesumu labi veidot arī vizuāli. Un sekretariātā trīs meitenes Jolanta Subere, Vineta Vilistere un Dace Raituma. Bet tagad es gribētu jūs iepazīstināt ar augstākiem punktu skaitiem, ko var iegūt šajā konkursā. Un tas ir 6,0, bet savukārt zemākie finālā iegūstamie punktu skaits ir 4,0. Bet tagad lūdzu vērtējumu Rēzeknes Jampadracim. Pieci komats astoņi. Lūdzu vērtējumu Ventspils jūras vārtu kolektīvam. 5,6, 5,7, 5,5, 5,5 un 5,6. Tā, atzīmes ir visai augstas un tāpēc cerams, ka tā veiksies arī pārējiem. Turpināsim mūsu konkursu. Dziedās Dobeles rajona Annas Brigaderes 9-gadīgās skolas 1. un 2. Klašu meiteņu trio. Pie klavierēm būs meiteņu skolotāja Dace Rēnika. Astrīdas Klāsonas dziesma Saulīte ar zobiņiem. Žūrijas vērtējumu. Pieci komats seši. Paldies mazajam meiteņu trio un tagad vēl viens meiteņu trio. Šoreiz no Edgara Kauliņa Lielvārdes vidusskolas. Kolektīvu vadītājs ir Antonijs Klepers. Jūs dzirdēsiet latviešu tautas dziesmu Ēnāru Lorenca apdarē Apkārt kalnu saule tek. Apkārt kalnu saule tek, apkārt kalnu saule tek, pieguļniekus meklēdam, pieguļniekus meklēdam. Pieguļnieki gudri vīri, pieguļnieki gudri vīri, neguļ kalnā galiņā. Kuplājos tik atklīšos,
Paldies, meitenēm! Un kāds būs žūrijas vērtējums? 5,4, 5,5, 5,4, 5,7 un 5,5. Paldies! Mēs lūdzam tos jaunos skatītājus, kuri iespējams ir jau savās mājās uzgriezuši telefonu numuru 200200, patiešām kaut ko arī teikt telefonu meitenēm un nevis tikai pajokoties un tūlīt nolikt klausuli. Tā lūdzu nedariet, jo lieta ir ļoti nopietna. Tieši jūs, skatītāji, nosakāt, kuram no ko tu proti kolektīviem šoreiz tiks piešķirta televīzijas gādātā skatītāju balva. Pēc raidījuma beigām, pulksten 19.30, telefona meitenes izlozes kārtībā, kādu no tuvāk dzīvojošiem skatītājiem aicinās šeit uz studiju jau šovakar pasniegt šo skatītāju balvu. Tātad zvaniet pavisam nopietni. Bet tagad turpinām mūsu konkursu. Uzstāsies Ventspils skolēnu jaunradas nama vokāli instrumentālais ansamblis Hammerton. Tā vadītājs Šamils Almakājevs. Garijs Mūrs, Parīzes atmiņas. Dot savu vērtējumu. Pieci komats septiņi, pieci komats seši, pieci komats seši, pieci komats septiņi, pieci komats septiņi. Paldies!
Un tagad mēs jums gribam izsūdzēt savas bēdas. Konkurss, ko tu proti, notiek jau ilgāk nekā 20 gadus. Tas ir ļoti ilgs laiks, lai neteikt, ka pārāk ilgs. Un mums tā šeit televīzijā šķiet, ka ar šo konkursu vajadzētu beigt. Tā mēs arī bijām nolēmuši, bet tad sastapām ārkārtīgi milzīgu pretestību no pašu dalībnieku puses. Pirmkārt, viņu strikta prasība ir, lai konkurss tomēr turpinātos un pie tam nemainot nosaukumu. Jāsaka, mēs tagad esam lielās sprukās, lai neteiktu vairāk. Varbūt jums šajā sakarā ir kāds ierosinājums, kāds priekšlikums. Ja jā, un ja jums ir maz laika, tad piezvaniet un pasakiet to jau šodien. Ja nē, mēs ļoti labprāt gaidītu no jums kādu vēstuli. Bet, nu, turpināsim konkursu, varbūt skatoties to, jums kāda ideja rodas. Tātad tagad uzstāsies Liepājas izglītības darbinieku nama pirmo klašu vokālais ansamblis. Tā vadītāja un koncertmeistare Astra Ziemele. Klausieties franču tautas dziesmu Trīs draugi. Teikt mazās meitenes. Vērtējums ir 5,8, 5,8, 5,9, 5,8 un 5,8. Nu lūk, tātad arī jūsu rokās ir tā lieta, vai šīs meitenes vēl varēs piedalīties konkursā, ko tu proti vai nē. Un vēl viena. Samērā jauna mūsu konkursa dalībniece, tā ir Inga Freidenfelde no Pāvilostas 9-gadīgās skolas. Viņa mācās 3. Klasē. Dziedāt mācās kopā ar skolotāju Dzintru Arāju. Klausieties latviešu tautas dziesmu Paulas Līcītes atdarē Šūpo mani māmuliņa. Būs žūrijas vērtējums. Un tātad, lūk, žūrijas vērtējums. 5,8, 5,8, 5,6, 5,6, 5,8. Paldies!
pāris vārdos par to, kā šogad 1990. Gadā noritēja konkursu, ko tu proti. Vispirms bija rajonu skates, pēc tam novadu sacīkstes, ja tā varētu teikt, jo tās tiešām bija sacīkstes, jo tajās piedalījās pāri par 1000 dalībnieku, pēc tam pusfināls Rīgā, kurā piedalījās 80 kolektīvi, un nu šeit studijā finālā 34 kolektīvi. Viens no tiem arī Daugavpils pionieru un skolēnu nama vokālais ansamblis Vijolīte. Tas dziedās Jāņa Porieša dziesmu Hiacintes. Ansambļu vadītāja ir Tatjana Basova, pie klavierēm Valentīna Gidroite. Žūriju novērtēt. Žūrijas atzīme 5,6, 5,6, 5,5, 5,6 un 5,6. Paldies žūrijai. Un tagad jāpastāst par tādu diezgan interesantu situāciju. No Liepājas pirmās vidusskolas konkursā, ko tu proti, parasti piedalās daudz dažādu kolektīvu, un mēs patiešām esam pārsteigti, ka var izdomāt vēl jauns un jauns. Arī šoreiz konkursa finālā ir iekļuvuši vairāki. Viens no tiem zēnu ansamblis Auseklītis, ko vada skolotāja Ingeborga Vindava. Auseklītis dziedās Valda Aivara dziesmu ar Vitautu Ļūdēnu vārdiem Vingrošana, pie klavierēm Liene Pristroma. Sausis leju kliec un ar ausi
Lūdzu žūriju novērtēt priekšnesumu. 5,9, 5,8, 5,8, 5,7, 5,7. Paldies! Paldies vingrotājiem! Un nu, Rēzeknes pionieru un skolēnu nama 6. 9. klašu meiteņu ansamblis. Ansambļa vadītāja Zigfrīda Miglinieka dziesma ar Antonu Kūkoju vārdiem dziesmiņa par skolas laiku pie klavierēm Antra Vallere. Žūrijas vērtējumu, un tas ir 5,8, 5,7, 5,7, 5,7 un 5,8. Paldies žūrijai! Paldies, un tagad Kandavas radiorūpnīcas kultūras nama. Tautas mūzikas ansamblis. Kandavieši spēlēs divas latviešu dejas Arvīda Žilinska apdarē. Ansambļu vadītāja Zintra Linde. Lūdzu, kandavieši! Thank you.
lūdzu, kāds būs žūrijas vērtējums? 5,9. 6. 5,9. 5,9. 5,9. Paldies žūrijai! Lūk, atzīmes ir ļoti augstas. Iespējams, ka arī jūs vēl neesat aizmirsuši telefonu numuru, kas ir ļoti viegls un vienkārši 200-200. Iespējams, ka tieši Kandavas tautas mūzikas ansambles būs tas, kuram savu punktu ieskaitīsit jūs. Varbūt tā. Tad zvaniet. Iespējams, ka tieši jūs, cienījamais skatītāji, būsiet tas, kurš laimēs mūsu izlozē, un tieši jūs šovakar varēsit atbraukt uz studiju un pasniegt televīzijas dāvāto balvu kādam no konkursa uzvarētājiem, no tiem uzvarētājiem, ko noteiks skatītāji. Bet tagad turpinām mūsu konkursu. Jūs jau redzējāt, konkursā piedalījās trīs meitenes no Lielvārdes. Viena no viņām bija Ingrīda Kleper, tagad gan viņa ir citā tērpā. Kopā ar brāli duetā, kopā ar brāli Gundaru, Ingrīda dziedās Raimonda Paula, miega dziesmiņu ar Imanta Lasmaņa vārdiem. Pie klavierēm Ingrīda Kvelde, duetu gatavojusi Baiba Klepere. Zīmes ir 5,9, 5,9, 5,9, 5,8 un 5,9. Paldies! Tā, un cerams, ka arī jūs pie televizora ekrāniem miegdziesmiņas laikā nemaz neiesnaudāties. Un jāsaka, ka šodien man šeit pa kreisi no manas sēdošie cilvēki, tātad konkursa žūri ir ārkārtīgi labvēlīgi noskaņot. Un es varu pateikt, kāpēc, un es to varu pierādīt matemātiski precīzi. Parasti konkursa, ko tu proti finālā, piedalās ne vairāk par 25 kolektīviem. Šoreiz žūri ir atļāvusi piedalīties 34, tātad 9 uzmetusi, tā teikt, pa virsu. Es saprotu, ka tas skan, šī skaitļa valoda ir diezgan briesmīga, bet jūs arī saprotat, ka mums jādomā tieši par jums, par skatītājiem, lai jūs uzmanību pārāk nenogurdinātu. Un tādēļ viens ļoti spilgts piemērs ir Rīgas pils koklētāju ansambles Austriņa. Austriņai ir divas grupas, jaunākā grupa un vecākā grupa. Lai gan arī Austriņas jaunākā grupa iepriekšējos konkursos bija spēlējusi un dziedājusi ārkārtīgi labi, konkursa žūrī tomēr ar rūktu sirdi bija spiest no šīs jaunākās grupas priekšnesuma finālā atteikties, vienkārši laika dēļ. Šoreiz žūrī ir piekāpusies un arī Austriņas jaunākā grupa jau ir šeit studijā un tūdaļ spēlēs. Dzirdēsit latviešu deju Sergeja Krasnapjorova apdarē Krusta kazāks, ansambļa vadītāja Iveta Tauriņa. Tātad spēlēs Austriņas jaunākā grupa. Thank you.
Austriņas jaunākai grupai un tagad lūdzu žūrijas vērtējumu. 5,9, 5,9, 5,9, 5,9 un 5,9. Paldies! Es vēlreiz atgādināšu, ka konkursa žūri vērtē sekojošā atzīme sistēmā. Pati augstākā iespējamā atzīme ir 6,0. Pati zemākā iespējamā atzīme konkursa finālā, es uzsveru tikai finālā un nevis pusfinālā vai novadu skatējs, ir 4,0. Tātad šajās robežās, šo divu punktu robežās, katrs kolektīvs var saņemt atzīmi. Un tagad konkursam savu priekšnesumu tūlīt sniegs Ināra Braže. Ināra mācās Aizputes vidusskolā 7. Klasē. Viņas skolotāja ir Mirdze Škensberga, koncertmeistere Sigita Reitere. Jūs dzirdēsiet latviešu tautas dziesmu Jāzepa Vīto labdarē, caur sidraba bīra zigāju. Lūdzu, Ināriņ! Tātad žūrijas vērtējums ir 5,9, 5,8, 5,9, 5,8 un 5,9. Paldies žūrijai! Diezgan ilgus gadus konkurss, ko tu proti, notika, tā teikt, konservētā veidā. Jūs parasti redzējāt tikai konkursa fināla video ierakstu. Nu, šogad jau otro gadu, pēc pagājušā gada brīnišķīgās pieredzes, kad jūs bijāt tik ļoti atsaucīgi līdzvērtētāji konkursa gaitā. Cerams, ka tas tāpat būs šogad, jo mūsu telefons joprojām ir 200200. Mēs sapratām, ka dzīves konkurss tas tomēr ir īsts konkurss un tam ir tāda īsta smarža. Nu, par dzīvi mēs šeit televīzijā saucam tieši gaisā ejošu raidījumu. To es saku tiem skatītājiem, kas to varbūt vēl nezina. Bet ir daži izņēmumi, un tie ir instrumentālie ansambļi, pareizāk sakot, vokāli instrumentālie ansambļi, kur savā sniegumā izmanto elektroniku. Tas tādēļ, ka šie ansambļi tiek ierakstīti pirms konkursa, nu tā teikt, fonogrammu veidā, un tādēļ viņu sniegums mazliet oži pēc konzerva. Bet viņi tur nav vainīgi, jo tāpēc, ka tieši šie kolektīvi ir strādājuši ārkārtīgi daudz, lai varētu to darīt arī dzīvā veidā. Bet tad, kad mūsu Zaķisāles studijas tehniskās iespējas būs nobrieduši tik tālu, ka mēs varēsim arī šos priekšnesumus sniegt dzīvā veidā, tad tas notiks, bet pagaidām vēl par to ir jāsapņo. Tātad jūsu priekšā ir Auri, tūlīt muzidzēs ansamblis no Auru 9-gadīgās skolas. Tā vadītājs ir Artūrs Reiniks, Astrīdas Klāsons skaņdarbs, Circenīšu dvēselītes, Leona Paeglas vārdi. Lūdzu, Auri! Thank you.
priekšnesumu. 5,6, 5,6, 5,6, 5,5, 5,6. Paldies žūrijai! Paldies Auriem! Un tagad pavisam nedaudz par to, ko zvana skatītāji. Varbūt tas būs interesanti arī pārējiem. Nu, ja tie ir jūsu kolektīvi, tad turiet īkšķi un zvaniet arī par viņiem. Ļoti daudzi novēl uzvaru Austriņai, dodami vienu punktu. Ir zvanījis kāds kolektīvs 30 cilvēku sastāvā, un arī tas mēģina dot 30 balsi, bet par katru zvanu mēs varam ieskaitīt tikai vienu balsi. Samērā daudz balso par Jampadraci, Kandavu un par Liepājas meitenēm. Tad par pašu konkursu ir šāda informācija. Viens zvanītājs, kas uzvārdu nemin, lūdz, lai nosaukumu tomēr nemainītu, ka tas ir ļoti trāpīgs un ļoti precīzs. Šim konkursam ir jāturpinās. Tad ir ieteikums konkursants vērtēt pēc vecuma. Tas ir jāpaskaidro, jo patiesi konkursa nolikums ir liels un sarežģīts, to es jums te netaisos atstāstīt, bet konkursanti tiek vērtēti pēc vecuma. Katra vecuma grupa atsevišķi un ne tikai vecuma grupa, bet tiek dalīti arī žanri. Tātad, pirms mēs sākam šīs konkursa pirmās daļas pēdējo priekšnesumu, aprunāsimies ar žūriju. Tātad, kā ir žūrijas prāt? Vai konkursam, ko tu proti, vajadzētu turpināties? Un, ja vajadzētu, tad kādā veidā? Lūdzu. Es domāju, ka konkursam noteikti jāturpinās. Kam vajadzētu būt žūrijas sastāvā? Vai jums vai kādiem citiem? Es domāju, ka varbūt, lai to konkursu atsvaicinātu, vajadzētu arī nomainīt to žūriju. Vai meklēt kādu jaunāku, elastīgāku žūrijas tādu grupu. Vai jūs sev uzskatāt par vecu žūrijai? Nu, es domāju, es jau 8 gadus vai cik esmu bijis. Varbūt, ka vajag arī pamainīt. Jā, paldies. Lūdzu, Salga. To pašu jautājumu atbildēt. Jā, to pašu jautājumu. Jā, bet varbūt, ka jūs varat uzdot arī jautājumu televīzijas skatītājiem, ko viņi gribētu redzēt žūrijā. Un es arī domāju, ka konkursam ir jāturpinās. Tas ir laikam tiešām tāds televīzijas raidījums, ka es nezinu, vai kāda cita raidījuma tāda ilgadība ir piedzīvojuši. Bet varbūt tiešām padomāsim kā savādāk. Vai jūs domājat, ka jāturpinās tādēļ, ka tieši šī ilgadība būtu jāsaglabā? Tātad ilgadība būtu tas kritērijs, kādēļ mums turpināt? Nē, ne šīs ilgadības dēļ. Man liekas, ka tas konkurss ir vajadzīgs. Un vajadzīgs tieši ir visiem šiem skolēnu kolektīviem. Jo, nu, kur tad citur viņi varētu, kā teikt, sev parādīt, censties labāk strādāt, vairāk strādāt, lai tomēr varētu kaut kur sev apliecināt. Un es domāju, ka šī ir ļoti laba iespēja sev apliecināt. Jūs, Daina, esat televīzijas mūzikas redaktori. Kā jūs domājat, vai televīzijai šāds konkurss ir vajadzīgs, nepieciešams, un vai tieši televīzijas prāt to vajadzētu turpināt? Es domāju, ka tieši televīzijai ir vajadzīgs. Tomēr kā tad citādāk to redzēs viss republika šo konkursu, ja viņi rīkos, ja nerādīs televīziju? Mēs esam dzirdējuši iebildes, ka konkurss vairāk ir vajadzīgs tā dalībniekiem, jo patiesi ir daudz lauku skolas, kurām, ko tu proti, ir patiešām vienīgā iespēja uzstāties republikas, nu tā teikt, mērogā un ne vairāk. Nu, droši vien, ka dalībnieki dēļ, bet es domāju, arī skatītāji daudz ko iegūst. Cerams, ka skatītāji domā tāpat. Tā, Jānis Brants ir konkursa ilgstošs žūrijas komisijas priekšsēdētājs, ir ļoti daudz šai sakarā teicis. Kāda ir jūsu iespaida konkursā šajos gados, kamēr jūs esat tieši priekšsēdētājs? Nu, vispirms jau tas, kad gājas ir plašumā šis konkurss. Katrā no tiem novadiem, ko mēs bijām, mēs ļoti daudz ko dabījām redzēt. Un vienbrīd pat rādās doma, vai nevarētu rīkot kaut kādu novadu sasaukšanos, jo es uzskatu, ka šobrīd jebkurš Latvijas novads ir spējīgs nu, vismaz stundas programmu sagatavot, nes daudz sliktākā līmenī, kā šeit ir republikas izlase. Tā ir viena lieta. Nu, mums vērtēt paliek aizvien grūtāk, jo gatavojušies visi ir ļoti un ļoti centušies. Un tad nu, paliek tas moments, kad jau mēģinām saklausīt, vai šai priekšnesumā ir klāt dvēseli, ja viņi ir tikai aizslēpusies gandrīz nemanāmais pareizā noša raksta. Un manuprāt, šīs dvēseles dēļ, kas tagad te sāk parādīties mūsu bērnu un jauniešu priekšnesumos, ka tādēļ vien ir vērts turpināt šādu pasākumu, ļaut blakus visiem tiem audzinošiem pasākumiem, ietvērt arī tādu estētiskās, tādu dvēseles audzināšanas pasākumu kompleksu, kurš noteikti, ko tu proti, ir viens no tiem veidiem, kā to pasniegt.
Paldies. Jautājums Anitai Garančai. Sāk jau klīst tādas runas, ka Latvijā ir ļoti daudz profesionalizētu bērnu dziedātāju. Vai tas ir labi vai slikti, vai to vajadzētu stimulēt, vai pret to vajadzētu vērsties un vairāk ilgoties pēc tā, lai dziedātu pat tiešām viss vienalga kādā līmenī? Nu, es nezinu, man šis jautājums, es nesaprotu īsti, ko nozīmē profesionalizēt bērnu dziedāšanu. Es domāju, ka dziedāšana ir tāda māksla, kas īsti profesionāli, faktiski labs dziedātājs mācās visu mūžu. Ja? Un tas nozīmē, ja viņš ir bērns, tad jau viņš nevar būt augsts profesionāls, jo es domāju, šī māksla ir griezti nav sasniedzama. Bet kas attiecas par to, vai tas ir labi, ka bērni dzied, es domāju, ka tas ir ļoti labi. Es domāju, ka tas ļoti labi vienalga, kas ir tas par aidījumu, vai tas ir ko tu proti, vai tas ir spiec, vai tas ir vienalga kaut vai mājas muzicēšana. Bet jo vairāk būs šie dziedošie bērni, jo es domāju, jo mums būs augstāk garīgā kultūra, un jo mēs būsim atvērtāki, saprotošāki un kulturālāki tauta. Paldies, Anita. Jums var tikai piekrist. Un tagad konkursa fināla pirmās daļas pēdējais priekšnesums. Jūs priekšā būs Liepājas pirmās vidusskolas ansamblis, kurā dzied Sandijs Lūsēns un Andris Leksdiņš, ar visai īpatnēju nosaukumu – augusta mēneša saplēstais cukurtalons. Un atkal uzdevums skatītājiem – izteikt savu versiju, kādēļ ansamblim varētu būt šāds nosaukums. Lūdzu, zēni! Sveiciens, cienījamā Rīgas mafijā un visiem pārējiem kakafonijas cienītājiem. Pa priekšu mēs jums novēlēsim dažus skumjas rindiņas. Ja tev dziedāt gribas ļoti, atbrauc, uz ko tu proti. Ja mafijai tu patiksies, tad tev arī paveiksies.
pazināt? Vai jūs pazināt? Tā taču bija Ivara Vīgnera dziesma, ko lācis lai dara. Lūdzu žūriju, vai kā puiši teica mafiju, dodat savu vērtējumu. Tātad žūrija ir izšķīrusies par atzīmēm. 5,8, 5,8, 6, 5,9 un 6. Paldies žūrijai! Tātad šis bija konkurss, ko tu proti fināla pirmās daļas pēdējais priekšnesums. Otro daļu jūs varat sākt skatīties pulksten 18. Bet ja jums šīs pusstundas laikā negribas noskatīties nākošo raidījumu vai arī negribas ieēst kādu maizīti vai izdzert glāzi tējas, tad lūdzu jūs varat piezvanīt mums. Mūsu telefons joprojām 200-200. Iespējams, ka jūsu kolektīvs uzstājās pirmajā daļā. Un tagad tiekamies atkal tieši pēc pusstundas. Konkursa režisora Benita Folkmane, viņai palīdz režisora Ilze Kļaviņa, skaņu režisors Ilvars Zālītis, operatori Laimons Kalējs, Aivars Kalniņš, Aivars Erdmanis, Māris Purgailis, mākslinieks Māris Ozoliņš, administrātori Baiva Eihmane un Agris Grava, raidījumu vada Viola Lazo. Latvijas skolēna muzikālā konkursa Ko tu proti? Fināla otro daļu aizsāka Rīgas pilskoklētāja ansambļa Austriņa vecākā grupa. Tā vadītāja Iveta Tauriņa. Jūs dzirdējāt latviešu tautas dziesmu Māra Birzītes apdarē Eskarā aiziedams. Solis bija Mārtiņš Arājs. Bet tagad daudz skatītāji, kas zvanījuši pa telefonu 200-200 un turpina darīt to arī tagad, vēlas redzēt vai gatās meitenes, kas ar viņiem runā. Viens no
atbilžu saņēmējiem. Andris Tretjakovs vēl pašlaik ir pie telefoniem. Turp tūlīt dosies arī visas trīs meitenes. Lūdzu, nosauciet savus vārdus. Jolanta Bulāna. Mans vārds ir Ilona. Iveta Šnepste. Iveta, sakiet, lūdzu, kas tad ir galvenokārt zvanītāji un ko viņi saka un ar ko jūs esat apmierināts un ar ko ne? Nu, pārsvarā zana jaunākās paudzes. Nu, sevišķi meiteni ļoti lielas atsaucība ir. Daudz zvan no Rīgas, taču ir zvani arī no rajoniem tādu kā Talsi, Liepāja, Ventspils, nu, pārsvarā šie rajoni. Sakiet, vai jums jau ir apmēram skaidrs, teiksim, kuri varētu būt tie skatītāji, kas dzīvo tuvāk, nu, laikam jau Ventspilnieki, nevarētu piedalīties izlozē, lai šovakar jau pulksten 8:00 būtu studijā, kur mēs pasniegsim arī televīzijas gādāto skatītāju balvu. Kā jums liekas? Nu, no Rīgas jau ļoti daudz zvan arī ģimenes. Un nu, sevišķi daudz ir arī ļoti mazo skatītāju. Bija, man liekas, meitene, kurai 4 gadiņi bija tikai. Nu. Nu, paldies, es domāju, ka laika jums nav daudz, jo trīs telefoni pašlaik klusē. Tātad laidīsim meitenes atkal pie darba. Paldies jums, meitenes, lai jums labi veicas. Un tagad žūrijas vērtējums Austriņas vecākajai grupai. Žūrijā joprojām Anita Garanča, Jānis Brants, Daina Klišāne, Selga Mence un Valdis Alviķis. Tātad lūdzu žūrijas vērtējums Austriņai. 6, 6, 6, 6 un 6. Paldies žūrijai! Konkurs turpina Lēdmanas 9-gadīgās skolas 2.-4. Klašu meiteņu vokālais ansambls. Tā vadītāja Jutta Izsate, kokli spēlēs Zane Eglīte. Latviešu tautas dziesma Mazas, mazas mēs meitiņas. Kāds būs žūrijas vērtējums mazajām meitenēm? Tātad žūrijas vērtējums ir 5,7, 5,9, 6, 5,9 un 5,7. Paldies žūrijai! Konkurs turpina Dobeles rajona Annas Brigaderes 9-gadīgās skolas vokāli instrumentālais ansambls. Tā vadītājs ir Artūrs Reiniks, latviešu tautas dziesma Maza, maza ābelīte. Vai esat gatavi? Maza, maza ābelīte, džim lai dūdīdā.
Lūdzu, žūrī, dod savu vērtējumu. 5,7, 5,8, 5,8, 5,9, 5,8. Paldies žūrijai! Ir zvanījuši daži skatītāji, kas ir norūpējušies par to, ka viņi nepagūstot pierakstīt žūrijas doto punktu skaitu, jo viņi vēloties paši izrēķināt, kur tad ir labākie konkursā. Jūs varat neraizēties. Pulksten 21:45 vēl šovakar jūs varat ieslēgt televizoru, kad ēterā būs, ko tu proti, neliela reklāma, un tajā tās nobeigumā jūs varēsiet šo kopējo punktu skaitu izlasīt, protams. Tas tiks darīts samērā ātri. Nu, tajā jūs varēsiet uzzināt galvenokārt to kolektīvu punktu skaitu, kas jūs tieši interesē, jo viss jūs vienkārši nepagūsiet pierakstīt, bet es domāju, ar to jums pietiks. Un tagad nākošais konkursa priekšnesums. Aivars Pudulis. Viņš mācās Jaunsilavu 9-gadīgās skolas 1. Klasē. Viņa skolotāja ir Ilona Balaško. Aivars dziedās latviešu tautas dziesmu Čakli, čakli, mūsbērniņi. Čakli, čakli, mūs puisiši lielu darbu darītāji. Čakli, čakli, mūs puisiši lielu darbu darītāji. Divas dienas kājas āva trešo likā cepūni. Divas dienas kājas āva trešo likā cepūni. Čaklas, čaklas, mūs meitiņas lielu darbu darītāji. Čaklas, čaklas, mūs meitiņas lielu darbu darītāji. Pa trīs gadi cimdu pāri, kā margoti nomargoj. Pa trīs gadi cimdu pāri, kā margoti nomargoj. Lūdzu žūri vērtēt Aivara priekšnesumu. Un vērtējums ir sekojošs. 5,8, 5,8, 5,9, 5,8 un 5,8. Paldies žūrijai! Tagad nākošais konkursants Ventspils skolēna jaunradas nama audzēknis Dmitrijs Belokūrovs. Viņš spēlēs Johana Sebastiana Baha menuetu. Lūdzu! Sekojoši 5,9, 5,9, 5,9, 5,8, 5,9. Paldies žūrijai! Un tagad nedaudz par skatītāju vēlējumiem mums. Jāsaka, pagaidām neviens no zvanītājiem nav teicis, lai konkursu ar šo gadu mēs pārtraucam, bet es jau ļoti saprotu to, ka tie, kas patiešām tā domā, arī varbūt nepiezvanīs, bet es lūdzu arī viņus piedalīties to priekšlikumu iesniegšanā, ko te daudz jau ir sākuši darīt. Vairāk zvanītāji dažādi motivējot saka, konkursam ir jābūt, jo tāpēc, ka bērniem ir jābūt, kur uzstāties, Latvijas skatītājiem viņus ir jāredz un ir jāzina, kāda ir situācija republikā, jo ne jau katrs ieiešot skolā un tad tur varēšot redzēt, kas skolas sienās notiek. Daudz ir tādu nenopietni zvanītāji, kas mums
prasa, piemēram, Juris Rudenko no Vecmīlgrāvi saka, ka mūsu redzījumā ir nepieciešams vairāk erotikas un eksotikas. Tajā pašā laikā viņš piebilst, ka puiši no Liepājas, Sandijas Lūsēns un Andris Leksdiņš gan šo eksotiku esot ienesuši. Viņaprāt, šādi tipi priekšnesumiem esot jābūt vairāk. Bet tagad turpināsim mūsu konkursu. Rēzeknes 5. vidusskolas akordeonistu ansamblis. To vada skolotāja Vija Poikāne. Pie klavieriem būs Mārīte Opincāne. Villerušs – fantāzija par latviešu tautas dziesmu tēmām. Savu vērtējumu ansamblim. Tātad vērtējums ir 6, 5,9, 6, 5,9 un 5,9. Paldies žūrijai! Paldies, atzīmes patiešām ļoti augstas. Un laikam jau akordeonista ansamblim ir kāda īpaša recepta, kā šādas atzīmes dabūt. Viens no skatītājiem mums ir jau zvanījis un teicis, ka viņš mājās pagatavojot ļoti garšīgu dzērveņu kokteili, un viņš ar to varot uzcienāt arī konkursa dalībniekus, jo viņiem esot vajadzīgs spēks un vitamīni. Jā, patiesi, mums visiem tas noderētu, jo studijā ir liels karstums, un jāsaka, ka visi konkursanti šeit ir atbraukuši un mēģinājumi sākuši jau 10:00, un daži ir tādi, kas braukuši no tālām vietām un cēlušies 3:30 no rīta. Tā kā paldies, jūs piedāvātais kokteils patiešām noderētu, ja to pa īstam mums izdotos dabūt. Bet tagad vēl viens ļoti tīkams pārsteigums konkursā. Tīkam pārsteigumus vienmēr ir patikuši, vai ne?
Karmena Burkēviča no Suntažu internātskolas. Viņa mācās 5. klasē, viņas skolotājs Andris Afoņins. Karmen dziedās indiešu tautas dziesmu Agija. Un kāds būs žūrijas vērtējums? 5,8, 5,7, 5,8, 5,8, 5,8. Paldies! Un tagad Oļegs Kolbāsovs no Saldus 2. vidusskolas. Viņš mācās 11. klasē. Viņa skolotāja ir Astrīda Kalniņa. Kompozīcija no ansambļa Bumerangs repertoāra ar nosaukumu Rīga Valka. Uz platformā stāvo es viens, neredzu es meiteni smalko, tai vaidīši kā medus un piens. Es saku, cik šodien ir brīnišķīgs laiks, uz maiz tad uz lūpām tai parādās maiks. Ak, meitene, maiņa, skaista kā paiņa, tad iše vilcienā lems tikties mums. Ak, meitene, maiņa, skaista kā paiņa, tad iše vilcienā lems tikties mums. Piecesīm, kad izskapjam abi, es saku, vai tiksimies mēs. Nepils drūpam sapņot ir labi, tur šovakar gaidīšu es. Te pusdienas vakara staigai viens, nakts ir jau pagalam, bet nenāk neviens. Cik skumija ir vasara, acīns bez asaras, tevi es aizmirst vairs nespēju. Cik skumija ir vasara, acīns bez asaras, tevi es aizmirst vairs nespēju. Atzīmēm. 5, 7, 5, 9, 5, 8, 5, 9, 5, 7. Paldies! Paldies!
Un vēlreiz atgādinājums skatītājiem. Tātad mūsu telefona numurs 200200. Jums jāizvēlas viens no kolektīviem, kas uzstājas konkursa finālā, un par savu izvēli jāpaziņo par šo telefonu. Iespējams, ka tieši jūs, ja dzīvojat nepārāk tālu no studijas, tikai stundas brauciena attālumā, kļūsiet par to cilvēku, kas varēs lūk šiem jūs priekšā esošajiem konkursantiem pasniegt televīzijas skatītāju balvu. Bet jūs priekšā stāv Ogres rajona kultūras nama Lielvārde, bērnu vokālās studijas Mikauši vecākā grupa, 6-8 klašu skolēni. Ansambļu vadītāja Baiba Klepere, pie klavierēm Ingrīda Kvelde, Raimonds Pals, Vientuļais namiņš, Morisa Karēma, teksts. Šiem 5,6, 5,6, 5,6, 5,6 un 5,6. Paldies žūrijai! Konkursā vairāk nekā citu gadu un arī labāk nekā citu gadu ir folkloras ansambļi. Un tas arī saprotams, jo atmodas laiks jau vairs nav tikai sācies un tas jau ir sācis dot savus augļus. Viens no tādiem labiem piemēriem ir Bauskas 9-gadīgās skolas folkloras ansambles Ganiņi. Tātad Ganiņi. Tā vadītāja Skaidrīte Kuķalka. Klausieties Zemgales ganu dziesmas. Ei, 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 ei
Novērtējis ganiņus. Tātad žūrijas vērtējums ir 5,8, 5,9, 5,8, 5,8 un 5,9. Paldies žūrijai un paldies ganiņiem. Jā, paldies ganiņiem, jo ganiņi patiešām ir piesaukuši saulīti, jo ārā šodien saulīti spīguļo. Un mums ir liels prieks, ka jūs neesat ārā pie saulītes. Kaut vispār jūs šodien to būtu varējuši darīt, bet skatāties pie televizora mājās mūsu konkursu, ko tu proti. Esam jums patiesi par to pateicīgi. Konkurs turpina Smiltenes bitītes ansambles, kas ļoti sen jau piedalās konkursā. Tā precīzi nosaukums ir Smiltenes 8. ceļubūves rajona kultūras nam bērnu vokālais ansambles bitītes. Meitenes mācās 5. klasē. Viņa vadītāja Gunta Pētersone, pie klavierēm būs Velte Spramņikova. Wolfgangs Amadejs Mocarts, latviešu tekstu atzējojas Krišs Deķis, atkal pavasaris, solo Laura Dragone. Don't
komisijas vērtējums pavasarīgajām bitītēm. Un tas ir 5,9, 5,8, 5,8, 5,9, 5,8. Paldies žūrijai! Tas bija konkursa dalībnieku muzikālā snieguma novērtējums, bet es atgādināšu skatītājiem, ka konkursa žūrijā ir vēl viena žūrijas komisijas locekļa, un tā ir māksliniece Ieva Zvaune. Viņa vērtē to, kā konkursanti ir apģērbušies, kā viņi prot uznākt še studijā, kā viņi prot smaidīt, kā viņi prot dziesmu izdzīvot. Lūk, tad Ieva Zvaune savas trīs balvas par vizualitāti pasniegs apbalvošanas daļā. Jūs, televīzijas skatītāji, šo apbalvošanas daļu varēsit redzēt pēc nedēļas, nākamsestdien, 17. martā, 2015. Bet tagad turpinām konkursu. Duets no Liepājas 5. vidusskolas Agrita Kriņķele un Gundars Silakaktiņš. Viņu skolotāja Agita Čakša, pie klavierēm Igeta Karpa, vācu tautas dziesmu Hofmaņa apdarē Mīkla. Paldies par skaisto sniegumu, un tagad lūdzu žūrijas atzīmes. Tās ir sekojošas 5,8, 5,8, 5,8, 5,8 un 5,8. Šķiet, ka žūrija šoreiz ir vienojusies atzīmju likšanā. Jā, un tādējādi arī es varu atbildēt vienam no skatītājiem, kurš zvanījis un vaicā, kādēļ žūrija taupa atzīmes. Mūsuprāt, žūrija atzīmes patiešām netaupa, jo tās ir samērā augstas. Vēl viens no skatītājiem iesaka konkursa dalībniekiem padomāt par to, ka pie tautas tērpiem nederētu pulksteņi un gredzeni. Jā, paties. Varbūt uz skatuves, kur šie kolektīvi uzstājas, tas nav redzams, bet televīzijas studijā arī šīs detaļas ir diezgan labi saskatāms. Un tādēļ šis vēlējums būtu nākošajiem konkursiem, ja tādi vēl notiks, jo es tā jūtu pēc jūsu zvaniem, ka neviens nevēlas no konkursa, ko tu proti atteikties. Nu, dzīvosim, redzēsim. Tad turpinām šo 1990. Gada konkursa finālu. Uzstājas Siguldas 1. vidusskolas 10-12. Klašu ansamblis. Tā vadītāja Baiba Danovska. Dzirdēsit latviešu tautas dziesmu Jēkaba Graubiņa apdarē Karavīra Līgaviņa. Oh,
jūrija dot savu vērtējumu? Un tas ir sekojošs. 6, 5,9, 5,8, 5,9, 5,8. Paldies! Paldies! Tātad līdz konkursa beigām atlikuši vairs tikai daži priekšnesumi. Nu jau tā kā būtu laiks izdarīt savu izvēli arī jums skatītājiem. Mūsu telefons 200200 darbosies līdz pulksten 19.30 un pēc tam vēl tikai dažas minūtes, bet sazvanīt esot grūti, tā jau dažas sūdzas. Tātad varbūt tieši jūs būsiet viens no tiem skatītājiem, kas ieradīsies šeit televīzijas studijā vēl šovakar un apbalvošanas daļā pasniegs skatītāju balvu, kur sagādājas Latvijas televīzija. Šo ceremoniju jūs varēsiet noskatīties nākošu sestdien pulksten 20.15, kā jau es teicu. Bet tagad turpinām konkursu. Konkursā dziedās Ginta Draveniece, Nīcas vidusskolas 11. Klases skolniece. Viņa dziedās Raimonda Paula dziesmu ar Viļa Plūdoņa tekstu Meža māte. Gintas skolotāja ir Skaidrīte Starka, pie klavierēm Astra Ziemele. Paldies Gintai! Un kāds būs žūrijas vērtējums? Tas ir 5,9, 5,9, 5,9, 5,8 un 5,9. Paldies žūrija! Skatītāji interesējas, un varbūt arī jūs to vēlaties zināt, kādēļ konkursā katrs no konkursantiem dzied tikai vienu dziesmu vai izpilda vienu skaņdarbu, kādēļ neesot vairāk, jo tad taču attiecīgais kolektīvs vai dalībnieks atklātos daudz pilnīgāk. Pilnīgi pareizi, mēs jums piekrītam, bet, nu, diemžēl, atkal man ir jāsaka attaisnošanās vārdu, ka mēs esam ierobežot gan laikā, gan telpā, gan arī izturībā, un katram dziedāt vairākas dziesmas, pat tiešām tā būtu tuvošanās ideālam. Arī šajā konkursa finālā, bet to pašreizējos apstākļos konkursanti vienkārši nespēja, jo tas ir ļoti grūts darbs un pēc tam tikai svētki viņiem. Bet, protams, ka konkursa žūrija šādu sniegumu noklausās, tātad atlases sacensībās novados, katrs no konkursantiem dzied vismaz 4 dziesmas.
iespējams pat divas, bet nu, tātad viņu repertuārā ir jābūt četrām dziesmām. Un divas no tām obligāti noklausās žūrija. Ja ir žūrijai vēlēšanās un tāda rodas ļoti bieži, tad noklausās vairākus skaņdarbus. Bet tagad viens folkloras ansamblis, kur repertuārā ir ārkārtīgi daudz un dažādu folkloras iestudējumu un folkloras dziesmu. Tas ir Rīgas pils folkloras ansamblis Kokle. Tā vadītāja ir Mārīte Ose. Kungi mani bergu sauca. Folkloras ansambli. Vērtējums ir 6, 6, 6, 6 un 6. Žūrī ir vienisprātis ar priekšnesumu atzīmēm. Paldies žūrijai! Pavisam drīz mēs noslēgsim fināla otro daļu. Vēl atlikuši tikai divi priekšnesumi. Viens no tiem ir Liepājas džēza ansamblis. Tas ir samērā interesants ansamblis, jo tajā spēlē divu skolu audzēkņi. Tie ir Liepājas pirmās vidusskolas un Liepājas piektās vidusskolas audzēkņi. Bet kamēr šie zēni uzkārtojas, es mazliet vēl pastāstīšu par to, ka liepājnieki ne tikai ir iecienījuši konkursu, ko tu proti, es nezinu, kādēļ viņi tā pie mums tik daudz brauc, bet Liepājas novads ir arī te izteicis vien tādu jaunu priekšlikumu konkursam, ko tu proti, ka iespējams to vajadzētu rīkot tādā kā festivāla veidā un iespējams, ka tam vajadzētu notikt kādā vienā vietā trīs dienas pēc kārtas, lai to ierakstītu televīziju un pēc tam to varētu rādīt skatītājiem. Protams, ne visus priekšnesums, bet tie, kas žūrijas prāt liktos paši labākie. Tāds ir Liepājas novada konkursu, ko tu proti, dalībnieki ieteikums, kuri nevēlas no mums šķirties un nevēlas arī pazaudēt nosaukumu, ko tu proti. Bet tagad Liepājas džēza ansambls. Tā vadītājs Edvīns Ašmis, tātad Toms Starpins, St. Louisas Ragtime. Lūdzu. Thank you.
vērtējums Liepājniekiem? Tas ir 5,9, 5,9, 6, 5,9 un 5,9. Paldies! Paldies par atzīmēm! Un tagad vārds konkursa žūrijas komisijas loceklei Ievai Zvaunei. Tātad jūs, Ieva, esat skatījusies gan novados tērpus, gan pusfinālā, gan tagad finālā. Sakiet, vai no jūsu teiktā un stāstītā ansambļa un ansambļa dalībniekiem un arī individuālajiem izpildītājiem viņi ir ņēmuši ko vērā un vai viņi tagad ģērbs labāk? Nu, man jāsaka paldies tiem kolektīviem, kas mans ieteikums tiešām ir ievērojuši, jo šodien viss izskatās ļoti labi. Vēl, nu, man ir iznācis diezgan maz runāt tieši ar kolektīviem. Varbūt nākotnē jau vēl šāds žūrijas komisijas locekļu postenis būs spēkā. Varētu varbūt nu, būt vairāk sarunas tieši par tērpiem, par priekšnesumu, par kustībām. Kādi ir tie paši lielākie grēki konkursā ģērbjoties? Nu, pirmkārt tas, ka varbūt tērps neatbilst vecumam. Nu, tas gan šeit finālā, nu, droši vien nav. Tas bija pusfinālā vairāk tādu kolektīvu bija. Ko tas nozīmē tērps neatbilst vecumam? Paskaidrosim, jo mums skatās arī diezgan jauni skatītāji. Nu, ja mazas meitenes grib izstīties kā lielas dāmas, tad viņas izskatās vienkārši smieklīgi, ja? Un ja, piemēram, viņām ir uztaisīta kāda frizūra, kas neatbilst viņu gadiem, jeb savukārt lielās meitenes ir apģērbušās tā kā bērndārzā, tas arī, nu, labi neizskatās. Tomēr katram kolektīvam vajadzētu padomāt, kādā tērpā viņi vislabāk jūtās. Un izejot no tā, kā viņi ģērbjās ikdienā un kā viņi labprāt ģērbtos, teiksim, ejot uz diskotēku vai nu, uz kādu pasākumu. Un kolektīvu vadītājiem vajadzētu ņemt nu, šīs domas vērā. Kā ar tautas tērpiem? Nu, par tautas tērpiem nebūtu nekādu lielu iebilžu. Vairs nav tai lielie grēki, kā lielās kaprona lentes un zīda blūzes. Un man ļoti iepriecina pašadītās zeķes, ja ir ar grazniem valnīšiem. Protams, vislabāk, ja ir dažādi tautas tērpi kolektīvā, nu, ja tas kolektīvu raksturs to atļauj. Varbūt, ka mēs prasām par daudz, jo ir jau zināms, ka nevar dabūt ne audumus, nedz arī to izvēli ir ārkārtīgi niecīga un nav arī kur pašūt, kā rīkoties šādos gadījumos. Nu, te var glābt tikai fantāzija un drosme. Un tad arī no jebkura vienkārša auduma var nu, uzšūt interesantu, orģinālu, piemērotu tērpu. Paldies! Cerams, ka konkursa dalībnieki arī jūs nākošajos gados ņems to vērā. Un tagad pēdējais fināla priekšnesums. Jūs priekšā ir Rīgas 11. Vidusskolas skolēnu un skolotāju ansambles kopā ar savu vadītāju Andreju Mūrnieku. Nezināma 16. Gadsimta franču autora dziesma Tour d'Yon. Shalom, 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 sh
Šīs dienas pēdējo vērtējumu Rīgas 11. vidusskolas ansamblim. Un tas ir 6, 6, 6, 6, 6. Paldies žūrijai! Tātad nedzirdēt un neredzēt vienprātību tieši konkursa beigās. Nu, es ceru, ka jūs ticēsiet, ka tas patiešām bija netīšām un nebija iepriekš sarunāts. Paldies 11. vidusskolai. Un jums sirsnīgi sveiciens sūta arī mūsu telefona komandas vadītājs Andris Tretjakovs, kurš esot jau pieslaucījis 3 kabatslakats pilns ar sviedriem, jo jūs zvanot daudz. Un tātad telefons 200-200 vēl vairāk nekā pusstundu būs jūsu rīcībā. Un nu, jums ir jāizdara savu izvēli. Kurš tad bija pats labākais no konkursa, ko tu proti? Priekšnesumiem jūsu prāt. Bet te ir daži ierosinājumi arī no televīzijas skatītājiem, ka darētu sarīkot tādu kā laureātu koncertu, kur visi konkursa fināla dalībnieki piedalītos un koncertētu. Nu, šogad šādu koncertu mums nebūs, mums būs tikai tikšanās ar konkursa dalībniekiem. To jūs redzēsiet nākošu sestdien, 17. martā, 2015. kad jūs varēsiet noskatīties, kurš tad ir ieguvis pašas labākās vietas. Bet punktu skaitu jūs varēsiet uzzināt jau šovakar, ja ieslēgsiet televizoru 21:45, kad būs neliela mūsu konkursa reklāma. Mēs no jums atvadāmies, jums visu labu un paldies par uzmanību, saka arī žūrijas komisija ar tās priekšsēdētāju Jāni Brantu priekšgalā. Šo televīzijas raidījumu vadīja pie režijas pults režisore Benita Folkmane, viņai palīdzēja režisore Ilze Kļaviņa, skaņu režisors Ilvars Zālītis, operātori Laimons Kalējs, Aivars Kalniņš, Aivars Erdmanis, Māris Purgailis, mākslinieks Māris Ozoliņš, administrācijas grupa Baiva Eihmane un Agris Grava, raidījumu vadīja Viola Lāzo. Visu labu, uz tikšanos pēc nedēļas!